Liepājā jau trešo reizi norita brīvprātīgo dienas, un tā ir iespēja ikvienam labas gribas cilvēkam sniegt savu nesautīgu palīdzību visiem tiem, kam tā visvairāk nepieciešama, darot pat visikdienišķākos darbus. Lai gūtu pieredzi, palīdzot citiem, šorīt Liepājas bērndārzā Zīļuks ieradās skolēno no Aizputes pagasta pamatskolas. Vairāk Aizputes televīzija. Liepājas bērndārzs Zīļuks jau otro gadu piedalās brīvprātīgo dienās. Viņi ir tie, kas labprāt uzņem brīvprātīgā darba veicējus. Pērn tās bijušas interesantas angļu valodas nodarbības, ko vadījuši pieaugušie, taču šoreiz pie mazajiem bērndārzniekiem ieradušies Aizputes pagasta pamatskolas pirmās un otrās klases skolēni. Nu, šāda veida palīdzēšana mums ir gan pirmo reizi. Tā mums tāda savveida pieredze, paskatīties, kā tas notiek. Un es domāju, ka mēs mēģināsim arī turpmāk to darīt. Sadalīti pa grupiņām, mazie palīgi kopā ar bērndārzniekiem iet rotaļās, palīdz viņiem zīmēt, krāsot, arī uzasināt zīmuļus. Lai gan darbs nav grūts, tomēr atbildīgs atzīst skolēni. Es šodien palīdzēju bērniem līmēt, krāsot, pareizi izkrāsot, kāda katras lieta izskatās. Brīvprātīgo dienas Liepājā tiek rīkotas trešo reizi. To mērķis – palīdzēt satikties cilvēkiem, kuri grib strādāt. Ar tiem, kam nepieciešama palīdzība, kas pārsvarā ir bērni, pensionāri un cilvēki ar īpašām vajadzībām. Veco ļaužu namā, piemēram, mūs aicināja palasīt grāmatu, parunāt vai aizvest cilvēku uz kapiņiem. Ja, nu tādas pavisam vienkārši ikdienišķas lietas, ko mēs jau neiedomājamies, ka tas cilvēks nevar to izdarīt. Jebkurš no mums var kaut ko izdarīt labu un par to nevienmēr ir jāsaņem naudas, izteiksim, pretīm kaut kas, izteiksim, smaids, prieks, sajūs, un tas būs dažreiz daudz lielākas vērtības, ko par naudu nenopirks. Kā dzīst organizatori, tad cilvēki aizvien aktīvāk sāk piedalīties brīvprātīgo dienās, taču, lai nesautīgais darbs nebūtu viena akcija triju dienu garumā, tiek plānots izveidot datu bāzi, kurā ik viens varētu gūt informāciju par nepieciešamo palīdzību. Selga Dreimane, Edvīns Svēlis, Aizputes televīzija.